Nu, puiši un meitenes, tā tad visiem laba diena. Nu, lūk, redziet, uztaisīju sieniņu vienu, parādīšu jums vienu aili. Piedodiet, nu, va, re, kāda sanāca aile. Tā tad, nu, šāda viņa izskatās, kad ir sendviču paneļi. Ar visiem skočiem viss nolīmēts, salīmēts, un šite ir smuki vienā kārtā uzkrāsots baltais uz tiem vagondēlīšiem saucamajiem. Lūk, kaut kā tā, tā kā viena ailīte ir ciet, un pēc tam vēlāk tātad šitien te būs neliela vannas istaba, priekšā būs starpsiena, šito visu neredzēs, tas paliks tur iekšā noslēpts, var sakot, nu, būvēšu un turpināšu rādīt jums visu, klausaties, bet ir interesanti šitas te, vakar ierakstīju Facebookā, ka meklēju supermeiteni, nu, vot, un tad uzreiz šito te saucamo sākās kustība. Čomi uzreiz nesaprot tev, come on, ko Andžus meklē, kāpēc Andžus meklē. Vot, un tāpēc, kad Andžus meklē supermeiteni, jā. Jo, nu, visapkārt ir, teiksim tā, parastās meitenes un tās nedar, kā lai mēs sakam tā vienkārši un īsi, vajag supermeiteni. Lūk, tāpēc tiek meklēta un tad tur uzreiz sākās kaut kādi čalošana. Tur visādi šitie Facebooka iepazīšanās sadaļās uzreiz tur manu komentāriņu sāka tur čik meitenes uzreiz prasīt, ko nozīmē supermeitene, kas tas tāds ir, ko es meklēju. Un, nu, tur sākās kipiš. Tā kā Džeki saka tur, lai Tinderi nokačājot un ko tur, ja, tā kā. Nu, vot tā kā, ziniet, visi šitie te, jā, ja visas supermeitenes, principā droši meklēju un variet atsaukties.